Lai rastu izeju no valdības veidošanas krīzes, partijas KPVLV un attīstībai par lūdz tikšanos ar valsts prezidentu Raimondu Vejoni, lai noskaidrotu viņa redzējumu. Vismaz pagaidām, pirms sarunām pie valsts prezidenta, KPVLV konsekventi atbalsta savu premjera amata kandidātu Aldi Gobzemu. Turpin Madara Līcīte. Šodien neformāli tikušās partijas attīstībai par un KPVLV tādējādi apliecinot, ka var sēsties pie sarunu galda. Abas partijas uzskata, ka prezidenta Raimonda Vējoņa izteikumu par premjera izvirzīšanas kārtību sabiedrībā var tikt pārprast un radīt iedzīvotājiem nepareizu priekšstatu par aktivitātes trūkumu sarunās par valdības veidošanu. Politiski un visādi citādi neloģiski atsaukt savu kandidatūru. Un man ir jāsaka ļoti vienkārša lieta. Satversmes 56. Pantā ir noteikts, ka valsts prezidentam ir jānosauc ministra prezidenta amata kandidāts, jānosauc labākais no labākajiem visas sabiedrības labā. Šī situācija nav mainījusies. Šajā satversmes pantā nav noteikts, ka nominācijas brīdī jebkuram kandidātam ir jābūt jau savāktām balsīm. Šāda situācija nebija ne tad, kad Bordāna kungu nosauc, un nav nekādu pamatu uzskatīt, nav nekādu argumentu domāt, ka kādam citam šobrīd būtu savāks un kāds būtu sācis vākt valsts parlamentā. Mēs, protams, gaidām tikšanos ar prezidentu pirmdien. Jūs būtu gatavs atbalstīt Gobzemu kandidatūru, ņemot vairāk ka KPV neplāno atsaukt viņu? Es domāju, ka mums ir jātiekās ar prezidentu. KPVLV jau vairākas dienas lēmusi gan frakcijas, gan valdes sēdē par nākamās valdības veidošanu un nonākusi pie secinājuma, ka tā ir nav ko zaudēt, tāpēc neplāno atteikties no Gobzema kandidatūras premjera amatā. Atbalstu Gobzemam pauš arī jaunā konservatīvā partija. Mēs jau esam minējuši, ka mēs KPVLV izvirzīto valdības vadītāji atbalstītu. Vismaz uzsāktu mēs noteikti sarunas un tajās aktīvi piedalītos. No savu premjera amata kandidātu Pabrika neplāno atteikties arī attīstībai par. Pēc kuluāru sarunās spriestā abas partijas tiekoties ar valsts prezidentu grib beidzot saprast, kāda ir Vējoņa attieksme pret abiem kandidātiem. Madara Līcīte, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.